Un arī Ģirts ir devies ārā no šīs studijas ciemos pie oranžajām brīvdienām. Labrīt, sveiks, Ģirt! Sveika un sveiciens vēl! Hei! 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 Jā, tas ir sveiciens tev, Danut, un visai Latvijai. Pirms ķeramies tālāk pie koncerta, pastāstīšu varbūt vienu nelielu noslēpumu. Pirms diviem gadiem, varbūt skatītāji atcerāsies, uz pāris mēnešiem pazudu no televīzijas ekrāniem. Un tas bija tādēļ, ka tieši pirms diviem gadiem martā šie paši grupa Oranžā brīvdienas Jelgavās svinēja savu 22. Dzimšanas dienu. Un es koncertā nedaudz aizmirsu, ka man vairs nav 22 gadi vai 60 kilogrami, bet patiesībā gan kilogrami, gan gadi divreiz vairāk, un tad lēkāju kā divreiz jaunāks. Un tādēļ nācās uz dažiem mēnešiem nolikties slimnīcā, lai savestu kārtībā celi. Bet nu celis ir apakaļ kārtībā, un divi gadi ir pagājuši, un tagad Oranžās brīvdienas svin jau 24. Dzimšanas dienu. Jā. Un svinat ne tikai ar dzimšanas dienu, bet arī ar jaunu albumu pēc ilgiem gadiem ar nosaukumu Ārā. Amīni kopā grupas līderis Īns Ķērgals jeb Spējs un Nārs Bruņinieks, trompetists, bet ne tikai arī trompetists grupā, kā izrādās. Jaunais albums Ārā. Spējs, kas ir tur Ārā? Jaunais albums, lūk šādi izskatās, beidzot vinilā, esam novrieduši. To jūs visu varēsiet apsīties tiem, kuriem ļoti interesē atnākot šodien uz KKC. Tur mums būs albuma prezentācija 17:00. Bet, nu, kas ir albumā? Mēs gājām to ceļu, ka visas dziesmas pa lielam ir izdotas. Un tas ir tāds apkopojums no mūsu pēdējo gadu daļradas. Galvenokārt tas ir domās tiem cilvēkiem, kuriem mūsu mūzika patīk un kur lai tad mājās var plauktiņā nolikt šo platīti. Galvenais singls jau ir redzams klipu, mēs arī redzam fonā Zirgspēki. Par ko ir Zirgspēki? Zirgspēki ir par to, ka beidzot vajag saņemties un dot ārā. Vajag dot ārā to, kas ir iekšā, nevajag turēt sevī. Un kā redzam klipā, tad Nauri, tu klipā dod ārā ne tikai no trompetes, bet arī no motora. Jā, nu man ir vēl viena tāda blakus nodarbošanās grupai, tas ir rallijs, kas man ir tikpat tavs kā grupa, un bija tā izdevība to apvienot. Un tas ir šajā klipā. Cik tavam rallī vāģim ir Zirgspēku? 233. Un cik oranžajām brīvdienām ir Zirgspēku? Visi. Tad laižam visus viņus ārā. Aiziet.
spēku sārā. Yeah.